Sveiciens visiem atkal un turpinam lasīt Jāņa evaņģēliju. Un šodien man sirdī ir lasīt no 27. Līdz 30. Pantam. Tagad mana dvēsele ir satraukta. Ko lai es saku? Tēvs, glāb mani no šīs stundas. Šīs stundas dēļ taču es esmu nācis. Tēvs, pagodini savu vārdu. Tad atskanēja balss no debesīm. Es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Ļaužu pūlis, kas tur stāvēja, un bija to dzirdējuši, sacīja, tas bija pērkons. Bet citi teica, uz viņu runājas eņģelis. Bet Jēzus teica, ne manis dēļ šī balss atskanējusi, bet jūsu dēļ. Ko es šeit redzu, ko man svētais gars ir atklājis šeit? To, ka pirmkārt Jēzus bija satraukts. Viņš jūta savā uzdevuma lielo šo te smagumu un atbildību, kas viņam bija jādara, un viņš bija satraukts. Liekas, cik dīvaini, kā Jēzus varēja būt satraukts. Bet tas tajā pašā laikā ir arī cilvēcīgi, jo viņš bija arī cilvēks. Un kad mēs satraucamies, bieži vien mūsu ticības dzīvē, mēs sākam sevi nosodīt. Mēs bieži vien sākam sevi vainot, un mēs sākam sevi pārmest, ka mums nav ticības, un ka mēs esam vāji, un tas viss tikai mūs gremdē vēl vairāk. Un mēs tieši tāpat kā Jēzus sakam, Tēvs, glāb mani no šīs stundas, vai no šīs problēmas, vai no šīs slimības, un tā tālāk, un tā joprojām. Un, protams, nekad jau nav Dieva griba, ka mēs slimojam, ka mēs esam kādās problēmās. Es ticu, ka Dievs neuzsūta slimības, un es ticu, ka viņš neliek mūsu ciešanu bedrē, lai kaut kādā veidā mūs pārmācītu, bet ja tiešām tas mūsu dzīvē piemeklē, un es saprotu, ka tas visus piemeklē, tad tas ir tāpēc, lai Dieva vārds tiktu pagodināts. Un varbūt šī situācija ir pieļauta tāpēc, lai tieši Dieva vārds tiktu pagodināts. Jo Jēzus saka, pagodini savu vārdu. Tas ir piemērs mums. Kad mēs esam kādās grūtībās, mēs varam teikt, pagodini savu vārdu, Dievs. Un tālāk mēs redzam, ka Dieva uzticamība tā ir mūžīga. Un viņš saka, es esmu to pagodinājis un pagodināšu atkal. Un iedomājieties, ja mēs spētu uz katru situāciju mūsu dzīvēs raudzīties ar Dieva acīm, mēs nekad nebūtu zaudētāji. Un tas mums visiem šodien ir jāmācās. Ja vien mēs saprastu, ka šeit un tagad, tajā situācijā, kurā mēs esam, var tikt pagodināts Dieva vārds, ja vien mēs ticētu, ka viņš ir uzticams, mēs staigātu kā uzvarētāji. Es ticu, ka mēs visi esam ceļā uz to. Un, protams, cilvēki var uztvert Dieva darbu mūsu dzīvē un to, ka mēs ejam cauri, viņi skatās no malas uz mums un katram, protams, ir kāds savs verdikts un viedoklis. Un bieži vien viņi arī teiks, kad tas bija pērkons, citi teiks, tas bija eņģelis vai citiem vārdiem sakot, nu, tas nemaz nebija Dievs, tas bija liktenis, tā bija karma, tas bija vēl kaut kas, un Dievs tur vispār pat netiks pieminēts. Un Dievs saka, jā, tā ir bijis, un tā arī būs, jo cilvēks ir cilvēks. Un bieži vien viņš nespēja atdot godu Dievam. Bet lai tas mūs, kristiešus, Dieva bērnus, neattur no tā, ka mēs katrā savā grūtībā tomēr meklējam Dieva uzticamību un to, ka viņa vārds tiek pagodināts. Un tas tiek darīts mūsu dēļ. Dievs to dara mūsu dēļ, jo Jēzus saka, ne manis dēļ šī balss atskanojas, bet jūsu dēļ. Tāpēc, lai mēs tiktu glābti. Tāpēc, ka lai mums Dievs varētu dot šodien šajā situācijā jaunu spēku. Lai mūsu ticība augtu. Lai mēs ietu jaunā līmenī. Lai mēs arvien vairāk būtu Dieva valstības izplatītāji. Viņa vārds ir jā un āmen. Ko viņš saka, to viņš arī izpilda. Un cik labi, ka mums šodien nav jābūt supergarīgiem, ļoti spēcīgiem, visu zinošiem, visu varošiem,
bet mēs varam būt arī vāji. Un Jēzus šeit to parāda. Vismaz man tas tā tika atklāts. Kādam varbūt šie panti tiek atklāti pavisam savādāk. Es runāju par to, ko mans svētais gars runā. Un ja jums runā savādāk, viss ir kārtībā. Tātad jūs to redzat savādāk. Un mēs varam šodien būt arī nespēcīgi kaut kādā ziņā un mēs varam nebūt super garīgi un nebūt visu zinoši, bet tad, kad mēs saprotam, ka tas var būt tramplīns, lai Dieva vārds tiktu pagodināts un mūsu ticība augtu, tad tas, manuprāt, ir pareizais ceļš. Un jo viss mūsu spēks un visa cerība mums ir jāliek uz viņu, nevis uz to, kas mēs esam vai to, cik mēs daudz zinām vai nezinām. Un tajā visā var tikt pagodināts Dieva vārds. Tāpēc to es jums arī novēlu. Izmantojiet katru savu ikdienas grūtību tā, lai tā jūs padarītu par uzvarētājiem Kristu. Un tas, ja cilvēki redzēs, ka jūs nenokarat degunus, un pat ja jums kādreiz tiešām ir reāli slikti, jūs tomēr turpinat ticēt un iet uz priekšu, tas ir reāls spēks, tā ir reāla liecība, ar ko mēs varam liecināt par mūsu dzīvo Dievu šai pasaulē. To es arī mums visiem novēlu. Amen.